Re! Viss ēters ir te! 1967. Gads. Vaivaros atklāja jaunu un Padomju Savienības mērvienībās modernu kempingu. Atpūtas zonas bija viens no svarīgākajiem segmentiem, plānojot pilsētu un jo īpaši piepilsētu zonas. Šobrīd Latvijas arhitektūras muzejā skatāmā izstāde no Lielrīgas līdz Pierīgai ir veltīta tieši šai tēmai – piepilsētu attīstībai. Tēma, man liekas, ir ļoti svarīga šodien, kad mēs nepārtraukt runājam par to, ka Rīgas centrs paliek tukšs, jo cilvēki pārceļās dzīvot uz Pierīgu. Kāpēc tas tā notiek? Šīs attiecības starp pilsētu un piepilsētu ir bijušas svarīgas visos laikos, jo piepilsēta ir bijusi, zinām, tāda bufera zona pašai pilsētai, ja, kas ir nodrošinājusi pilsētas vispār dzīvotspēju un attīstību. Izstādē redzamas pilsētplānojuma kartes sākot no 1927. Gada un Latvijas pirmā urbānista Arnolda Lamzes Lielrīgas plānu, kas paredzēja pilsētu ar 1,5 miljonu iedzīvotājiem. Tomēr visvairāk plānojumu karšu te ir no padomju gadiem. Pierīgā un tajā iekļautajos ciemos tiek plānota infrastruktūra, rūpnieciskie un jau minētie atpūtas sektori, kā arī apzaļumošanas stratēģija. Dziļākajā stagnācijas laikā 1982. Gadā tika izstrādāts Rīgas zaļās joslas plāns, un tā bija it kā pretošanās reālajai situācijai, kas notiek. Ja? Rīgas piepilsētu neadekvātai ekonomiskai izmantošanai. Ja šo plānu apstiprināt, tad padomju vara pati sev aizliegt pie pilsētas būvēt industriālus centrus. Tieši tādēļ šī karte ar marķējumu pilnīgi slepeni tika ieslēgta arhīvā. Netika īstenot arī citi izstādē redzamie plāni, tomēr apmēram puse no pilsētbūvnieku plānotā tomēr ir īstenota dzīvē. Es vienmēr šo profesiju esmu brīvinojus, viņiem ir jābūt tādiem tiešām nākotnes pētniekiem, nākotnes pareģiem, kas zinās, kā mums būs jādzīvo pēc, piemēram, 100 gadiem. Ja? Bet nelaime ir tā, ka šeit vienmēr blakus stāv nauda un politika. Un šos pilsētbūvnieku lieliskos plānus ļoti bieži nauda un politika ir iznīcinājusi vai apcirpusi. Izstāde no Lielrīgas līdz Pierīgai ir 7. Un arī noslēdzošā ciklā Rīga, kuras nav kartas un plāni. Līdz šim ir stāstīts par pilsētas dārziem un parkiem, transporta sistēmu, mikrorajoniem, fabrikām un citām tēmām. Uzdodot jautājumu, vai rīdzinieki un pilsētas viesi dzīvotu ērtāku ikdienu, ja šie plāni būtu īstenoti. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.